Bet ne pārāk skaisti, bet ar lielu pārliecību no abām pusēm jau vairākus mēnešus ilgst spraiga cīņa par un pret okupācijas muzeja rekonstrukcijas projektu īstenošanu. Par balto piebūvi un sarkano memoriālu iestājas okupācijas muzeja biedrība. Bet pret to sīvi cīnās 20 Latvijas arhitekti, kuri projektu jau iepriekš nosaukuši par vāju un piedāvā citus risinājumus. Cīņā par okupācijas muzeja saglabāšanu tagadējā izstādē ir iesaistījušies arī tie arhitekti un pilsētbūvnieki, kuri savulaik strādājuši kopā ar okupācijas muzeja un Strēlnieku laukuma veidotājiem. Līdz šim rekonstrukcijas projekts cits apturēts, taču tā virzība atkal turpināta. Šobrīd jauns notikuma pavērsiens. Rīgas pilsētas būvvalde lūgusi valsts pieminekļu aizsardzības inspekciju noteikt okupācijas muzeja kultūrvēsturiskās vērtības līmeni, tādējādi sperot vēl vienu soli pretī rekonstrukcijas projekta īstenošanai. Inspekcija gan norāda, ka ēkas kultūrvēsturiskā vērtība noteikta jau 2001. Gadā, kad vērtēja visas Rīgas vēsturiskā centrā būvas ēkas. Šis vērtējums bija rezultātā novērtēts ar numuru 7, kas ir kultūrvēsturiski vērtīga ēka. Bet vērtīga ēka, kuru iespējams arī attīstīt, pārveidot, saglabājot to viņas būtību. Kultūras pieminekļa statusu piešķir objektiem, kas izvērtēšanā gūst vērtējumu 8 vai augstāku. Ja būvvalde lūgs, inspekcija gatava izvērtēšanu veikt vēlreiz. Tas varētu prasīt apmēram mēnesi, tomēr par liederīgu inspekciju to neuzskatītu. Okupācijas muzejs arī ir viens no tiem, kas ir izskanējis ar kādiem tiem 10 potenciālajiem pieminekļiem nākotnē, kas varētu kļūt no 20. Gadsimta. Mēs esam gatavi to vērtēt, bet tas, ka tā būs kultūras piemineklis, nenozīmē, ka viņi nevar attīstīties savā būtībā. Protams, neiznīcinot tās kultūrvēsturisko vērtību. Tikmēr arhitektu pilsētbūvnieku grupa, kas savulaik strādājas kopā ar okupācijas muzeju un Strēlnieku laukuma veidotājiem, lūgusi kultūras ministrē Dacei Melnvārdei pieņemt rīkojumu par okupācijas muzeja atzīšanu par aizsargājumu valsts nozīmes arhitektūras un kultūras piemenekli, cerot, ka šāds status apturētu ieceri rekonstruēt okupācijas muzeju. Arī šis lūgums būs jāizskata valsts kultūras piemenekļu aizsardzības inspekcijai, kam ministrija pārsūtīs arhitektu vēstuli. Madara Rudzīte, Pēters Bartkevičs, Latvijas televīzija.